Līdz šim lielākie pārmetumi valsts politikas veidotājiem veltīti par struktūrālo reformu solīšanu, bet gaus vai nepārdomāt to ieviešanu. Nu, valdība reformām gatavojas ķerties klāt ar jaunu sparu. Pēc ilgāka pārtraukuma šodien tika sasaukta reformu vadības grupa. Taču konkrētības gaidāmajiem plāniem pagaidām ir maz. Stāsta Liena Barisa. Sociāli taisnīga nodokļu sistēmas reforma, konkurētspējīga tautsaimniecības modeļa izveide, nodarbinātības veicināšana, administratīvās logas samazināšana, uz rezultātu pieejamību un kvalitāti vērsta izglītības reforma, izmaksu efektīva ārstniecība. Šie mērķi pēdējo gadu laikā piesaukti bieži un bieži gan Aigara Kalvīša, gan Ivara Gudmaņa, gan pirmās Valda Dambrovska vadītās valdības solīto reformu vadmatīvi. No arī otrās valdības laikā Dambrovskis reformu plāniem klāt ķēries ar jaunu sparu, atkal piesaucot šos mērķus. Šodien par tiem panākta vienošanās reformu vadības grupā, kurā piedalās valdības un sociālo partneru pārstāvji. Šodien mēs esam atbalstījuši šos principus un virzienus. Balstoties uz principiem un virzieniem, ministrijas gatavos priešlikumus un 15. martā jau atgriezīsimies ar konkrētākiem reformu priešlikumiem. Reformu vadības darba grupa savulaik dibināta, lai dotu ieteikumus un uzraudzītu reformu gaitu. Līdzinējā pieredze gan liecina, ka tajā runātais nevienmēr tiek ņemts vērā. Piemēram, jau 2009. Gadā tika parakstīta vienošanās par veicamajiem darbiem. Tika noteikts, ka jāveicina uzņēmējdarbība, investīciju piesaiste, mikro uzņēmumu attīstība. Tāpat jāpanāk aizkavēto Eiropas Savienības programmu ieviešana. Arī budžeta izstrāde būtu jāuzsāk pēc jauniem principiem, vidējiem termiņam, sadalot to operatīvajā un attīstības budžetā. Tajā būtu jāparedz gan nākotnes attīstības prioritātes, gan pievilcīgas investīciju vides izveide, samazinot nodokļus un ieviešot citas priekšrocības. Eksperti un paši sociālie partneri nereiz vien gan atzinuši, ka šobrīd īstenotā valsts politika ar ekonomiku bremzējoša. Arī Eiropas Savienības fondu apguve tiek kritizēta, bet plāni vidēja termiņa budžeta izstrādē gan top, tomēr ar pretēju rezultātu – nodokļus palielinot, nesamazinot. Šīs dienas tikšanos sociālo partneru pārstāvi gan vērtēja kā cerīgu. Turklāt šodien pirmo reizi sēdē piedalījušies jaunās valdības ministri, kuriem par reformām būs jāatbild. Tātad sarunas nebūs pastarpinātas. Līdz šim mēs, protams, esam ļoti, ļoti bieži runājuši divās dažādās valodās, jo partneri, kas ir reformu vadības grupā no nevalstiskā sektora, visbiežāk runājuši par to, kā atjaunot izaugsmi, bet valdībā ir bijis cita sāpa, un tā ir galvenokārt saistīta ar valsts budžeta izdevumu samazināšanu. Līdz ar to šo kopvalodu ir atrast grūti. Premjers Valdis Dambrovskis gan iebilst, ka struktūrālās reformas gan valsts pārvaldē, gan veselības aprūpē, gan citās jomās ir notikušas. Līdz ar to daudz, kas vienkārši tiks turpināts. Taču, ja līdz šīm reformas vairāk bijušas pakļautas fiskālās disciplīnas nodrošināšanai, tagad galvenais mērķis būšot ilgtermiņa attīstība. Liena Barisa, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.